Re, viss ēters ir te! Krievijas iebrukums Ukrainā ir ne tikai atjaunojis vajadzību pēc NATO, kam Francijas prezidents Emmanuels Macrons pirms 3 gadiem pasludināja smadzeņu nāvi, bet arī licis alianci stiprināt. Rīt Madridē notiks viens no svarīgākajiem NATO samitiem. Gaidāms, ka valstu vadītāji vienosies ievērojumu pastiprināt savu klātbūtni pie alianses austrumu robežas. Ātrās reaģēšanas spēku skaits no 40 tūkstošiem tiks palielināts līdz 300 tūkstošiem, un Baltijā kaujas grupu vietā tiks izveidotas brigādes ar apmēram 3 līdz 5 tūkstošiem karavīru katrā. Vairāk par to, kas gaidāms samitā. No Madrides stāsta Ilze Nagla. Pirms 85 gadiem tapa viens no visjaudīgākajiem pretkara mākslas darbiem pasaulē – Pablo Picasso Guernica. Šobrīd tā atrodas Karalienes Sofijas muzejā šeit Madridē. Picasso te ir attēlojis šausmas, ko piedzīvoja kāds mazs ciematiņš Spānijā, Basku zemē, pēc vairāku stundu ilgas bombardēšanas, ko veic nacistiskā Vācija pēc Franco režīma lūgumu. Diemžēl šādas bombardēšanas Eiropā joprojām nav tikai vēsture. Te rīt Madridē tiksies NATO dalībvalstu līderi, lai apspriestu, ko darīt šeit un tagad, lai nepiedzīvotu arī mēs to, kas tagad notiek Ukrainā, un lai apturētu. Baltijas valstis ļoti skaidri apzinās, ka pašreizajā NATO klātbūtne var arī nepasargāt, ņemot vērā, cik neprognozējams ir kļuvis Putins. Pašreizējā aizsardzības nostāja nav pietiekama, kā paklupināšanas striķa novilkšana, kas nozīmē, ka uzbrukuma gadījumā valsts vai valsts daļa kādu laiku būtu okupēta. Un tad, kā kavalērija mirdzošās bruņās ierastos NATO spēku un atbrīvot valsti. Bet mēs redzam, kas notiek Ukrainā. Kad krievi ienāk, viņi neko neatstāj. Grauj infrastruktūru, nogalina civiliedzīvotājus, izvaro sievietes, deportē civiliedzīvotājus. Tāpēc Baltijas valstis prasa lielāku NATO spēku klātbūtni, īpaši ņemot vērā, ka uzbrukuma gadījumā Baltiju Krieviju varētu ieņemt 1 un 2, kā izteicās Igaunijas premjeri. Samitā mēs pastiprināsim savas kaujas grupas alianses austrumu daļā līdz brigādes līmenim. Mēs pārveidosim NATO reaģēšanas spēkus un palielināsim mūsu augstās gatavības spēku skaitu līdz vairāk nekā 300 tūkstošiem karavīru. Taču vēl nav skaidrs, kad un vai šie karavīri patiešām arī visi atradīsies Baltijā, vai tikai rotēs uz šejieni, kur būs izvietot arī smagā tehnika un kontrolas sistēmas. Notiek tādas jocīgas debates. Varbūt tas, ka Krievija uzreiz nevarēja ieņemt Ukrainu, dažās valstīs ir licis domāt, ka Krievija varbūt nav tik biedējoša valsts. Ka varbūt nemaz tik liels karaspēks nav nepieciešams arī NATO robežās. Taču vairums uzskata, it īpaši Ukrainas pēdējo notikumu kontekstā, ka NATO klātbūtne pie austrumu robežām ir jāpalielina, lai arī ir skaidrs, ka šobrīd Krievija uzbrukt Baltijai nav gatava. Nākošajos 6 mēnešos gadā, protams, ka viņiem nav iespējams iebrukt arī Baltijā, jautājums ir, vai NATO būs gatavs tam, kas notiks pēc gada, vai 2 vai 5. Ja Krievijas plāns ir gadu 10 tagad likt spiedienu uz rietumiem, tad NATO ir jābūt plānam, kā gadu 10 atraidīt to Krieviju. Un tas nozīmē ar lielāku klātbūtni. Un tāpēc tas, vai tur būs zaldāti vairāk karasvīri pēc nedēļas vai pēc mēneša vai 5, par to varbūt mazāk jāuztraucās. Kā sagatavoties uz šādu ilgtermiņa spiedienu no Krievijas puses, par to tiks pieņemti lēmumi NATO samitā Madridē. Tāpat arī būs jāatbild uz jautājumu, kā rietumu valstīm mobilizēt savas ekonomikas, lai ātri un pietiekami daudz saržotu ieročus, ne tikai lai palīdzētu Ukrainai, bet arī lai spētu sevi aizstāvēt, ja gadījumā Ukraina šo karu zaudē. Pie tam nevar pilnībā izslēgt arī to, ka Krievija izmantos atomieročus, jo Putins ir parādījis, kā ir neprognozējams. Rīt uz šo gleznu nāks lūkoties NATO dalībvalstu līderu sievas, bet viņu vīri tajā laikā pieņems ļoti smagus lēmumus, arī attiecībā uz Baltijas drošību. Ilze Nagla, Ivo Župickis, Latvijas televīzija, no Madrides, Spānijā.